Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šovakar savām pārdomām ieklausīsimies Mateja evaņģēlijā, kur no 9. nodaļas 35. līdz 10. nodaļas 8. pantam ir tā rakstīts. Jēzus gāja pa visām pilsētām un ciemiem, mācīdams viņu sinagogās un sludinādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visus slimos un vārgos. Un redzēdams ļaužu pūli, viņš iežēlojās par tiem, jo tie bija novārguši un pamesti kā avis, kurām nav gana. Tad viņš sacīja saviem mācekļiem, pļaujamā daudz, bet strādnieku maz. Tādēļ lūdziet pļaujas kungu, lai viņš sūta strādniekus savā pļaujā. Jēzus, pieaicinājis savus 12 mācekļus, deva viņiem varu izdzīt nešķīstos garus un dziedināt no visām slimībām un kaitēm. Bet 12 apustuļu vārdi ir šādi. Vispirms Sīmanis, saukts Pēters, un viņa brālis Andrejs, tad Jēkabs, Zebedeja dēls, un viņa brālis Jānis, Filips un Bartolomejs, Toms un muitnieks Matejs, Jēkabs, Alfeja dēls un Tadejs, kanānietis Sīmanis un Jūda Iskariots, kas viņu nodeva. Šos 12 Jēzus sūtīja tiem pavēlēdams – neejiet uz pagānu pusi un samariešu pilsētās, bet ejiet labāk pie Izraēla nama pazudušajām avīm. Ejiet un sludiniet, debesu valstība ir klāt. Dziediniet slimus, uzceliet mirušus, šķīstiet spitālīgus, izdzeniet dēmonus. Bez maksas jūs esat saņēmuši, bez maksas dodiet. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus, un mēs lūdzam Tevi, sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai Viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā, tā ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodienas evaņģēlijā dzirdējām Jēzus vārdus, pļaujamā daudz, bet strādnieku maz. Tādēļ lūdziet pļaujas kungu, lai viņš sūta strādniekus savā pļaujā. Mateja evaņģēlijā šie vārdi ir pieteikums nozīmīgam pagriezienam Kristus kalpošanā. Viņš savus aicinātos mācekļus sūta sludināt debesu valstību, dziedināt slimos, atmodināt mirušos, šķīstīt spitālīgos, izdzīt dēmonus. Proti, darīt to pašu, veikt tādu pašu misiju, ko līdz šim mirklim viņš ir pildījis viens pats. Mācekļi viņu, protams, pavadīja, un ne tikai šie 12, tomēr līdz pat šim brīdim evaņģēlijs ir liecinājis vienīgi par pašu Jēzu kā dziedinātāju, kā skolotāju, kā neparastu sludinātāju no Galilejas, kurš spēja darīt pat brīnumainas lietas. Nesen vasaras svētkos mēs pieminējām svētā gara nākšanu par mācekļiem, un šī diena pamatoti tiek svinēta kā baznīcas dzimšanas diena. Tas bija brīdis, kad Jēzus mācekļi patiesi tika Kristus gara pārliecināti. Brīdis, kad viņi kļuva gatavi pildīt Kristus lielo pavēli, iet un darīt par mācekļiem visas tautas. Tomēr šodienas lasījumā sastopam to brīdi, kad izskan Dieva nodoms un pavēle tiem,
kas ir kļuvuši par Jēzus mācekļiem, ejiet un sludiniet. Un ar to ir likts pamats baznīcas misijai, ko apustuļi vēlāk piepildīs. Tas gars, tā pasaules izjūta, ko varam iepazīt Kristu, tas spēks, kas katram cilvēkam ļauj dzīvot, būt kopībā ar citiem, sajust savu piederību un vajadzību. Tas pats gars arī ir aprakstītās misijas pamats. Kā lasījām, viņš iežēlojās par cilvēkiem, jo tie bija novārguši un pamesti kā avis, kurām nav gana. Bet šī nepārprotam ir izjūta, ar kādu ir gluži viegli sākt raudzīties arī šodienas pasaulē, sabiedrībā mums apkārt. Jo ir ļoti viegli tā uzreiz nošķirt. Te esam mēs, Kristus baznīca, bet turlūk ārpusē samaitātā pagānu pilsēta, Samarija, Sodoma un Gomora, noklīdušie un pazudušie. Ir daudzi, kas tieši tā to uzlūko, tieši tā to māca citiem, tiesādami visus un visu, kas nav gatavi paši kļūt par tiesātājiem. Vēl vairāk pazudušo, nomaldījušo savju sajūta var kļūt maldinoša pat vairākos veidos. Pirmo jau minēju, pazudušā savis ir tā pasaule ārpusē, un maldinājums slēpjas tajā, ka cilvēks labprāt tiecas sevi pretnostatīt visām pasaules noklīdušajām avīm, runāt par savu stingro stāju un izredzētību glābšanai, pretstatā pazušanai lemtajiem un tamlīdzīgi. Citā veidā savukārt nav grūti aizmaldīties, ja kristīgā baznīca pati sevi sāk iztēloties kā novārgušas un pamest savis. Iepretīm ļaunai, plēsīgai pasaulē, kas teju nāks un mūs aprīs. Abiem šiem domāšanas veidiem ir viena kopīga pazīme. Mēs ne tikai nošķiram, nodalām baznīcu un pasauli, un tas nav nepareizi, kā to tūlīt redzēsim, ieklausoties Jēzus tālākajos vārdos, bet nelaime tā, ka mēs nošķiram baznīcu no pasaules, kā kaut ko sastingušu un vienā vai citā veidā pilnīgu. Nu, piemēram, ja raugāmies kā stingrās stājas turētāji un samaitātās pasaules tiesātāji, tad ar to pašu mēs it kā sakām, ar mums viss ir kārtībā. Mēs esam tas jaunais Izraels, tā jaunā apsolījuma tauta, bet pasauli tur laukā visi tie pazudušie. Ja tie neatgriezīsies un nemainīsies, tad neglābjam aizies postā. Viņiem ir jāmainās. Viņiem, tur tiem visiem ir jānāk pie Kristus, vai ne? Vai atkal otrādi? Ja kā baznīca sajūtamies kā pazudušās avis, kā novārgušie un apdraudētie, bet pasauli redzam kā plēsonīgu vilku baru, tad kas ir mūsu galvenā doma? Jālūdzas par to, lai Dievs mūs glābi no šīs ļaunās pasaules. Jālūdz, lai taču beidzot Dievs to soda un atgriež no grēkiem. Arī šis izklausās pareizi, vai ne? Tomēr abās šajās pieejās ir viena un tā pati kļūda pašos pamatos. Abos gadījumos mēs domājam, ne, vēl vairāk mēs prasām no citiem, no pasaules, arī no Dieva, lai tie visi tur, ārpusē, lai tie mainās, lai tie atgriežas. Jo pasaulē jāmainās, pasaulē jāatzīst mūsu taisnība. Tomēr nevelti mēs kā kristieši apliecinām, ka svētie raksti ir Dieva vārds. Svētie raksti ir tas veids, kā mūs visskaidrāk un precīzāk var uzrunāt Dieva gars. Tiesa gan ar nosacījumu, ka ļaujam tam sevi vadīt, nevis cenšamies vien atrast Bībelē piemērotus citātus,
lai pamatotu savas domas un pierādītu savu taisnību. Ko tad lasām šodienas evaņģēlijā? Ko tas mums vēsta no tā gara, kādā pasauli uzlūkoja, kādā mācīja un darbojās Jēzus, visas paša Dieva pilnības iemiesojums cilvēkā? Jēzus vārdi ir, neiet uz pagānu pusi un samariešu pilsētās, bet ejiet labāk pie Izraēla nama pazudušajām avīm. Patiešām. Ejiet un sludiniet Dieva valstību tiem, kuri jau it kā tai pieder, tiem, kuriem jau ir Dieva apsolījums, izredzētajiem. Vai tiešām tas ir tas, ko Jēzus saka? Jā, gan tieši to viņš saka, tieši uz to viņš vērš uzmanību. Tieši šādai kalpošanai viņš vispirms sūta savus mācekļus, un tam ir ļoti stingrs pamats un jēga. Pretēji tam, kā mums ir visvieglāk uzlūkot sevi, proti kā nošķirtos Kristu apsolījumu mūžīgai dzīvībai saņēmušos, iepretīm pasaulē, kurai pilnīgi noteikti nepieciešams mainīties, lai neietu pazušanā. Jēzus kā tos, kam vispirms nepieciešama dziedināšana, pārmaiņas. Jā, pat kā tos, kam nepieciešama debesu valstības pasludināšana, norāda Dieva draudzi, Dieva tautu. Tajā laikā Dieva draudze un Dieva tauta, izredzētie, ir Izraels. Tauta, kuras vienības pamats ir derība ar Dievu. Šodien tā, protams, ir Kristus baznīca. Ja baznīca ir tā, kas patiešām sludinās un pati sevī jau dzīvos tādu dzīvi, kas pieder debesu valstībai, tikai tad Dieva gara gaisma varēs sākt izgaismot pasauli tur ārā. Neiet uz pagānu pusi un samariešu pilsētās, saka Jēzus. Nododot arī mācekļu rokās to pilnvaru, to kalpošanu, kādu līdz šim ir pildījis vienīgi pats. Ejiet pie Izraēla pazudušajām avīm, tām sakiet, debesu valstība ir klāta. Redziet, ir taisnība, ka pasaule nebūt nedzīvo to dzīvi. Sabiedrība joprojām nepastāv tajā garā, kādu mums ir novēlējis Kristus. Taču pārmaiņas nenāks no tā, ka mēs kā baznīca teiksim pasaulē, kas tai nav jādara. Pārmaiņas var nākt, un vēstures gaitā arī ir nākušas caur to, ka baznīca dzīvo tā, lai vienmēr saglabātu sevī kalpošanu tajā garā, ko Dievs tai ir devis. Bet šajā vietā mēs nonākam vēl pie kādas atziņas. Vai drīzāk tā ir tā pati atziņa, tikai noattiecināma nevis uz tādu lielu, plašu un daudzveidīgu lietu kā baznīca, un vēl lielāku, plašāku jēdzienu uz visu pasauli, bet gan uz katru atsevišķu cilvēku. Kad Jēzus saka, ejiet pie Izraēla pazudušajām avīm, tu vari sadzirdēt, ka Dievs vispirms nāk pie tevis. Tāpēc, lai tavas lūkšanas vispirms ir nevis par to, kam būtu jāmainās citos cilvēkos, kas ir tev apkārt. Lai tavas lūkšanas vispirms ir atsaukšanās tam, ka Dievs pats pirmais nāk pie tevis. Lai tava atbilde vispirms ir gatavība sadzirdēt to, ko viņš grib tev pavēstīt. Iespējams, ka pārmaiņas tajās grūtībās, kas tev ir jāpiedzīvo, sāksies tieši ar to, ko Dieva vārds izmaina tevī pašā. Debesu valstība ir tepat, tā ir klāt. Āmen.